Re, viss ēters ir te! Baltijas ceļa nosaukumu šogad izmanto vakcinācijas pretinieki, kas protestē pret vakcināciju, kas vairāk profesiju pārstāvjiem būs obligāta. Organizētāji iepriekš plaši reklamēja pasākumu vairākos plašsaziņas līdzekļos, kā arī ir izveidojuši mājaslapu 5 valodās. Organizētāji mājaslapā minēts, ka akcijai pieteikušies vairāk nekā 900 tūkstoši dalībnieku. Latvijas televīzijas vērojumi Rīgas centrā, kā arī Rīgas apkārtnē, liecina, ka apmeklētāji bija ievērojami mazāk. Bet Rīgas centrā, kā arī uz Akmens tilta, pietrūka cilvēku, lai izveidotu ķēdi. Vairāki uzrunātie cilvēki, kas ieradās, neko nezināja par pasākumu rīkotājiem, bet kavējās atmiņās par pirmo Baltijas ceļu, kurā paši bija piedalījušies. Godīgi, es nezinu, kas ir oficiāli organizēta. Es tikai šodien uzzināju, ka šāds pasākums ir, un man ir manas atmiņas. Bija interese atnākt pašai, tagad kā pieaugušam cilvēkam. Žēl, protams, ka tik ļoti maz. Es esmu vakcinēta. Tiešām jādod pašiem cilvēkiem izvēlēties, pieņemt pašiem lēmumu. Un tas ir svarīgi izglītot cilvēkus. Es uzskatu, ka jā, vajag vakcinēties. Es atceros savu jaunību. Tad bija bakas, skarlatīna, šarlaks un visādas citādas tur slimības. Jā. Un tad bija potes un potēja, un tad visi cilvēki izpotējās. Tagad vairs neviens nezin, kas tās bakas tādas ir. Mēs esam par to, lai būtu izvēle. Un lai cilvēki būtu brīvi, tā kā agrāk bija. Mēs arī 32 gadu atpakaļ stāvējām uz Baltijas ceļa. Mēs gan tur pie Cēsu pusē bijām, bet toreiz mēs jutāmies daudz brīvāk nekā tagad. Cilvēku motivācija piedalīties bija ļoti dažāda, sākot no atklātiem Covid vīrusu noliedzējiem līdz tādiem, kas kavējās atmiņās par notikumiem pirms 32 gadiem.